Sākot skatīt valsts budžeta projektu un to pavadošos likumprojektus, vispirms jānosaka, ka projekti tiks skatīti steidzamības kārtā. Plūstošo un vienmērīgo deputātu balsošanu pārtrauc Saeimas priekšsēdētājas paziņojums par kvoruma trūkumu. Kolēģi, tā kā mums nav kvoruma, es izsludinu pusstundas pārtraukumu. Lai arī opozīcija atradās zālē, tās uzmanību bija piesaistījuši 3 koalīcijas deputātu tukšie krēsli. Slimības dēļ uz sēdi nebija ieradušās Ingrīda Circene un Anna Rancā no vienotības un Augusts Brīgmanis no ZZS. Pārtraukumam atvēlētajās 30 minūtēs sasergušie deputāti ieradās Saeimā. Pretējā gadījumā koalīcijai nebūtu vairākumu. Nosodījums opozīcijas rīcībai bija dzirdams arī premjeras vārdos. Man ir žēl šodien, protams, ka opozīcija nebalso, jo tas parāda, ka jūs nevēlaties būt iespējams līdzatbildīgi par to, ko mēs visi kopā darām. Es domāju, ka šis ir tāds laiks, kurā mēs nevaram atļauties dalīties pozīcijās, opozīcijās. Likums ļauj deputātiem piedalīties Saeimas sēdē arī slimošanas laikā, bet runājot par pašu budžetu, to ierasti slavēja veidotāji. Budžeta veidošanā valdība ir centusies sasniegt 2 strateģiskos mērķus – nodrošināt pienācīgu finansējumu valsts iekšējai un ārējai drošībai, kā arī nodrošināt ekonomiskai izaugsmē nepieciešamos stimulus un iedzīvotāju ienākumu pieaugumu. Plašu kritiku sagatavotajam dokumentam veltīja opozīcija, pārmetot gan novārtā atstāto atbalstu ģimenēm ar bērniem, gan arī to, ka budžetā nav atvēlēta līdzekļi Rail Baltica. Tas nozīmē, ir jāpasaka, ka šī valdība nedarīs ar Rail Balticu neko. Man ir žēl skatīties, ka Briškan kungs dzīvo savu dzīvi, sēž uz savas vientuļās salas ar to lielo zilo un klēpī, kuram ir pateikts, nu, lūdzu uzjāj tajā stikla kalnā, aizēj tur, nezinu kur, atnes mums lūdzu fiskāli neintrālu ziloni, Rail Baltica ziloni. Realitāte, manuprāt, ir tāda, ka šajā valdībā atbalsts ģimenēm ar bērniem nevienam nav bijusi pietiekami augsta prioritāte, lai pat cīnītos par to. Budžeta pieņemšanai pirmajā lasījumā šodien deputāti veltīja visu dienu, un par to deputātiem būs jālem vēlreiz otrajā lasījumā. Mārta Līcija, Denizijs Benke, Latvijas televīzija.